Labvakar visām skaistajām dāmām. Mani sauc Rudīte. Un mans vēstījums ir, ka dzīve ir kustība, un kustība ir manas dzīves esence. Radošums, enerģija un dinamika, tā ir mana būtība. Bērndārza laika atmiņās ir mana pirmā deja. Pusauģu gados aizrāvos ar ritmisko vingrošanu un iemīlējos kustībā. Iedvesmot stāvēju spoguļu priekšā, iedvesmojos arī no dažādu baleta solistu attēliem un stāvot spoguļu priekšā, tātad atderināju šīs dejotāju pozas tik ilgi, kamēr saskatīju līdzību ar redzēto. Un tad es sapratu, ka Dievs man ir apveltījis ar talantu skaisti kustēties. Un kā loģisks turpinājums, tam bija ritmiskās vingrošanas kursu absolvēšana. Tad bija nodarbības baleta skolā, dejošana šovbaletā, darbs fitnesa klubos, semināru vadīšana. Un vēlāk, 6 gadu posmā, neatkopjoties no viena notikuma, nākamais jau vēlās man virsū lepat pārklājās, un tie bija vientuļās mātes loma, bērnu veselības problēmas, bezmiegs, izdegšana un nokļūšana slimnīcā, studijas augstskolā, tad precības un vīra nāve, depresija, kronisks nogurums, darba vietu maiņa, un ieciklēšanās uz notikumu kontrolēšanu un negatīvām domām, tādām kā esmu slikta māma, jo maz redzu savu bērnu, vai arī viss es vairs nevaru, kāpēc man ir tik grūti. Vai vēl tāda doma, ka laikam neesmu precējusies ar pareizo cilvēku un daudzām citām. Tas viss man noveda līdz fiziskai un psiholoģiskai bedrei. Daži cilvēki man teica, viss ir kārtībā, turies, domā pozitīvi. Es kļuvu tikai dusmīgāk, jo man nekas no teiktā nesanāca. Piedzīvoju arī milzīgu nespēku, nevarēšanu un negribēšanu kustināt ne kāju, ne roku, ne visu ķermeni. Man bija ceļapkrāns vajadzīgs, lai pieceltu mani no gultas. Un atrisinājums nāca, apzinoties, ka es nedzīvoju pilnvērtīgu dzīvi, pilnesanīgu dzīvi, ka esmu iekšēji nebrīva un esmu savu domu vergs, kas, protams, ietekmēja manu ķermeni. Ar ticību Dievam un sev es tad apzināju šīs te domas un atteicos no tām, un ar jaunu spēku atsāku dažādas fiziskās nodarbes, tieši dažādas, dēja, riteņbraukšana, skriešana. Un mana pieredze rāda to un apstiprina to, ka prāts un domāšana ietekmē mūsu fizisko ķermeni, jo caur ticību sev un caur kustību mēs spējam sevi atjaunot. Un es turpinu savu dzīves aicinājumu palīdzēt citiem sevi apzināties caur kustību un novēlu visām baudīt kustību un būt iekšēji brīvām. Paldies jums!